Organizē Daiebes ilgtspējas centrs, partneri SIA ZAO un RETV. Projektu finansē Latvijas vides aizsardzības fonds. Esiet sveicināti RETV skatītāji! Erudīcijas spēlē vides erudīts noskaidrosim, kuri ir zinošākie vidusskolēni Vidzemē. Jauniešiem būs jāatbild uz jautājumiem un jātiek galā praktiskiem uzdevumiem par cilvēku ietekmi uz vidi un pareizu atkritumu apsaimniekošanu. Iepazīsimies ar trešā pusfināla dalībniekiem. Pirmā komanda pārstāv Ērgļu vidusskolu – Lilita Saulīte, Madara Salnīte un komandas kapteini ir Viktorija Vīgube. Sveiks, meitenes! Jā, jūs piedalījāties 7. Raidījumā, tāpēc nedaudz pakavēsimies atmiņās. Mēs visas ejam Ērgļu vidusskolas 11. Klasē. Mūsu skolā notiek makultūras vākšana, vācam baterijas, notiek viskaut kādas kampaņas un akcijas, un mēs piedalāmies lielajā talkā. Interesanta versija, bet diemžēl nebūs pareizā atbilde. Tāpēc jautājums pāriet pie jaunpiebalgas vidusskolas komandas. Jūs esat pārliecināts, jā? Laikam. Laikam. Kaut kā nesaklausīt to pārliecināties atbildē. Tā zibens ātrums nevienmēr ir tā labākā lieta, vai ne? Jā, mums aizskrita viens citur, tur nevajag. Nu jā, tāpēc tās ir sacensības. Jaunpiebalgas vidusskola ieguva 10 punktus. Vecpiebalgas vidusskola ieguva 12 punktus. Un Ērgļu vidusskola ieguva 13 punktus. Tas nozīmē, ka šīs bordo krāsas meitenes iekļūst pusfinālā. Bet paldies jums visiem par dalību! Viktorija, kādi jums secinājumi bija pēc spēles? Mums ļoti patika, mēs uzzinājām kaut ko jaunu. Un mēs sapratām to, ka vajag otrreiz pārbaudīt visu pirms sniegt atbildi. Jā. Pārliecināties, vai tā tiešām ir vai nav pareizā atbilde. Ko jūs mainīsiet šoreiz pusfinālā? Kaut kāda taktika varbūt citādāka būs? Mēs nedaudz lēnāk šķirosim atkritumus un pirms mēs celsim roku pārbaudīsim, vai viss ir tur, kur vajag būt. Iepriekšējā reizē bijāt pārsteidzīgas? Jā, mēs zinājām, bet mēs steigā netīšām ielikām blakus. Tas tā. Jā, tas ir svarīgi. Jā, lai izdodās. Jāpiebilst, ka filmēšanas process notiek vairākās Vidzemes pilsētās un šoreiz esam Smiltenē. Otrā komanda pārstāv Vecpiebalgas vidusskolu. Kristers Bitainis, Rīmāns Lieldienis un komandas kapteinis ir Emīls Vizulis. Paskatīsimies arī raidījuma fragmentu, kurā jūs piedalījāties. Ir labi, mēs atšķirojam atkritumus, ievācam baterijas, kuras vairs neder tām, jo skolotāja bija teikusi. Emīl, jums arī C variants? Mēs minējām, jo īsti nezinājām atbildi B vai C. Kā jūs ieguvāt šo atbildi? Saskaitījām abus lielumus un pieskaitījām klāt... mēs izdalījām. Mums nav nejausmas, mēs minējām. Minējāt. Un aiziet! Pie plastmasas mums ir nokļuvis vienreiz lietojamā glazīte un plastmasas priekšmets pildspalva. Taisnība, plastmasas izstrādājums tas ir, bet to nevar nodot šķirošanai šajā mirklī. Cēsu pilsētas vidusskola ieguva 9 punktus. Dāvju Ozoliņa Apes vidusskola kopvērtējumā ieguva 8 punktus. Un Vecpiebalgas vidusskola kopvērtējumā ieguva 11 punktus. Kādi jūsu komandai secinājumi pēc raidījuma, kurā jūs piedalījāties? Bija ļoti interesanti, aizraujoši. Uzzinājām daudzas jaunas lietas. Un zinām, ka jāmācās. Ko ņemāt vērā no iepriekšējiem raidījumiem un ko darīsiet šoreiz? Ko uzlabosiet? Nesarežģīsim vieglās lietas.
tad paskatīsimies precīzāk un nesteigsimies tik ātri. Labi, paldies. Un trešā komanda ir no Dāvju Ozoliņa Apes vidusskolas. Elīna Kaktiņa, Signe Ēvele un komandas kapteins ir Kristaps Jakovļevs. Noskatīsimies video arī par jūsu dalību spēlē. Vai ir arī kādi vidē draudzīgi pārvietošanās līdzekļi varbūt jums? Skolu pārvietojamies ar kājām, velosipēdiem. Kristap, jūs bijāt viena no pirmajiem, kas jau beidzāt apspriesties un bijāt gatavi jau rādīt atbildi. Signe par šo jautājumu bija pārliecināta, viņa ir lasījusi un zina. Nu, mēs domājam, ka A nebūs, un tad mēs vienkārši minējam starp B un C. Nu, Signe teica, ka tā varētu būt Nīderlandē. Tad mēs... Nezinu. Tu slēgs paļaujies uz tā meita. Jā. Mēs esam gatavi atbildēt. Jā, vismaz vien, piemēram. Jā, aizvest uz elektro preču pieņemšanas punktu. Aiziet! Plasmas ir pie plasmasa. Plasmas ir pie plasmasa. Jā. Jā. Plastmasa, jā, metāls ir atdalīts no burciņas, bet pie stikla ir nonākusi stikla glāze. Stikla glāze, diemžēl, tad, kad mums tā nav vairs vajadzīga, ir saplīsusi, mēs to metām pie sadzīves atkritumiem. Un Dāvju Ozoliņa Apes vidusskolas komanda ieguva 19 punktus. Tas nozīmē, ka ar jums mēs tiksimies pusfinālā. Kādas jūsu komandai bija pārdomas pēc spēles? Mēs bijām apvienoti savu spēli, bet mēs sapratām to, ka nevajadzēja šķirošanā tik ātri visu sasteigt. Varējām lēnām un bez kļūdām. Bija kļūdiņas, ja bija tomēr. Bija viena kļūda. Vai jūs kaut kādā veidā īpaši gatavojāties šim pusfinālam? Mēs pagatavojāmies, bet domāju, ka būs labi. Labi, lai visiem izdodas. Ar pēdējā pusfinālā dalībniekiem esam iepazinušies. Tad laiks pāriet pie spēles pirmās daļas. Noteikumi. Uz pirmiem pieciem jautājumiem jums būs jāizvēlas viena atbilde – A, B vai C. Un, kad došu signālu, tā būs jāparāda. Par katru pareizu atbildi būs viens punkts. Un jums ir 30 sekundes, lai apdomātu atbildi. Un tad pirmais jautājums. Skābie nokrišņi ir A, atmosfēras nokrišņi, lietus sniegs, kuru pH līmenis ir mazāks par 5,6, B, atmosfēras nokrišņi, kuru pH ir lielāks par 7, vai C, atmosfēras nokrišņi, kuru pH ir 0. Aiziet laiks. Rādām atbildes. Viktorija, nekavējies ar atbildes sniegšanu. B, A, B. Kas ir jūsu viedoklis? Mēs nevarējām izšķirties par to, kādi bija skābie lielāki par 7 vai mazāki par 7. Tad mēs minējām. Jūs par to, jā, par video variantu par 7. Jā, Emīl, kāds ir jūsu variants? Jūs par A variantu? Mēs domājam, ka bija noteikts skaitlis, un tas varētu būt šis. Jūs par mazāks par 5,6, ja? Mm-hmm. Un visbeidzot, jūsu Apes komanda? Mēs esam gandrīz kā pārliecināti par B atbildi, tāpēc vai ķīmijas stundas. Jā. Mm-hmm. Ķīmijas zināšanas bija šajā jautājumā vajadzīgas. Bet jā, pareizā atbilde ir A. Atmosfēras nokrišņi, kuru pH ir mazāks par 5,6. Un tālāk otrais jautājums. Ko nozīmē kaletē? A. Sadauzīts savāktais izlietotais stikls, jeb pudeles un burciņas. B. Sasmalcināts PET pudeļu pārslas vai C. Makulatūras ķīpa. Esiet laiks. Thank you.
Rādiet atbildes. A, B, B. Sāksim ar apas komandu šoreiz. Kas ir jūsu viedoklis? Nu, es šito jautājumu nezinājām, bet nu, uz izslēgšanas metodi mēģinājām atbildēt. Nebija dzirdēts, ja? Nebija. Kas tas tāds ir pa svešu vārdu? Jā, Emīli, kāds ir jūsu viedoklis? Mēs šo jautājumu nezinām, tāpēc minējām. Paļāvāties uz intuīcijiem, cik tieši tā. Jā, un Viktorija? Mēs arī nezinājām, tāpēc mēs arī minējām. Mhm. Jā, un šoreiz punktu iegūst apas komanda, jo pareiz atbildi ir A, sadauzīts savāktais izlietotais stikls, jeb pudeles un burciņas. Jā, un tālāk nākamais jautājums. Cik tonnas CO2, jeb ogliskābās gāzes, atmosfērā nogādā saražotā, taču neapēstā pārtika ik gadu? A, 3,3 miljārdus tonnas, B, 45 miljārdus tonnas vai C, 1,2 miljārdus tonnas. Aiziet laiks. Laiks ir beidzies, rādām atbildes. BBC. Viktorija, jūs šoreiz esat atšķirāties no pārējām komandām, un jums ir C variants. Mēs domājām, ka 45 miljardi ir par daudz, un tāpēc mēs slēcāmies uz C, uz 1,2 miljardi. Mhm. Bet bija atdzirdējuši kaut ko par šiem te? Īsti nē. Neapāst to pārtiku, nebija dzirdēts, jā. Un kā domā Kristapa komanda? Es domāju, ka 1,2 un 3,3 tas ir pa maz. Būtu mazāk skaitlis par 45 likti to, bet nu, tā kā cita atbalšu variem, tad nebija, tad likām 45. Emīli, kā jūs uzskatāt? Mēs likām B, jo domājam, ka diezgan daudz saražo. Jā. Ir daudz, bet ne tik ļoti daudz. Un pareizā atbilde ir A, 3,3 miljārdus tonnas. Bet vēl tāds papildus jautājums. Ko tad darīt, lai pārtikas atkrituma daudzums nebūtu tik liels? Viktorija, kā jums šķiet? Bez punktiem, protams. Varat komentēt. Apēst visu līdz galam. Jā, es nezinu. Būtu vēl kādi varianti. Ko tad darīt, ja, lai nebūtu tik daudz tā pārtikas atkrituma? Domāt līdzi pie tā, ko pērk un prognozēt to, ko ēdīs, uz priekšu domāt produktus. Mhm. Emīli, kā jūs domājat? Mēs domājam nepirkt tik daudz pārtiku, pirkt tikai tik, cik vajag, nevis vairāk, un lai tā nesabojās. Mhm. Un apas komanda, kāds mēs jūs? Mēs domājam, ka jāpērk pārtika ir apdomīgi, lai cik apēd un jāpērk, tad nopirkt vēl, nevis pārlieku sapirkties. Jā. Es ceru, ka jums arī viss tas realizēsies reālajā dzīvē. Bet nu tālāk ceturtais jautājums. 2005. gadā pēc Eiropas parlamenta deputāta Mihaela Krāmera iniciatīvas sāka veidot 7000 km garu transkontinentālo veloceliņu no Barenca jūras līdz Melnajai jūrai pa visu bijušo Varšavas bloka valstu robežām. Daļa no maršruta iet arī caur Latviju. Kā sauc šo velocēliņu? A. Jaunais dzintara ceļš, B. Dzelzs priekškars vai C. Loks uz Eiropu. Laiks. Rādiet atbildes. CCA.
Viktorija, šoreiz sāksim ar jums, kā jums šķiet. Jūs diezgan ātri, man liekas, bijāt jau apspriedušās. Jā, bet mums nebija nejausmas, un mēs minējām. Un mums likās, ka bloks uz Eiropu skanēja labi. Skanēja labi, jā. Emīl, kā jums arī par C variantu, par logu uz Eiropu? Mēs bijām dzirdējuši, bet neesam īsti pārliecināti. Par šo velo celiņu bijāt dzirdējuši, jā. Un kā domā Kristapa komanda? Kā mēs bijām dzirdējuši to jaunajai Cintara ceļš. Jā, diemžēl. Punktu neiegūst neviens, jo pareizā atbilde ir B, dzels priekškars. Un piektais jautājums. Kā sauc globālo nolīgumu klimata pārmaiņu jomā, ko panāca 2015. gada 12. decembrī, un kuram pievienojās Eiropas Savienības dalību valstis? A, Kyoto protokols, B, Parīzes protokols vai C, Nicas protokols? Laiks. Laiks ir beidzies. Rādām atbildes. CCB. Sāksim ar Kristapa komandu. Kāds ir jūsu pamatojums šoreiz? Mēs nebijām šo dzirdējuši, bet Elīna pēdējā brīdī teica, lai liekot C. Par to Nicas protokolu jūs. Emīl, jums arī C variants? Vienkārši minam. Vienkārši minam. Nav dzirdēts par šo, jā. Viktorija, kā jums šķiet? Tas pats nebija zināms, un mēs minējām. Jā, nu šoreiz veiksme bija Viktorijas komandas labā, jo pareizā atbilde ir B, Parīzes protokols. Bet nu pievēršamies ekrānam un skatāmies video. Infiltrāts ir visi nokrišņi, kas izsūtas cauri noglabāto atkritumu slānim. Atšķirībā no atkrituma izgāstuvus, poligonā daibe, infiltrāts nenonāk augsnē un gruntsūdeņos, bet tiek savākts un uzkrāts šim nolūkam paredzētā basainā, no kura tas tālāk nonāk reversās osmozes infiltrāta attīrīšanas iekārtā. Infiltrāts ir diezgan piesārņots šķidrums. Tur ir ļoti daudz elementi no visas Mendeļejeva tabulas. Reversās osmozes pamatprincips attīrīšanai ir ar lielu spiedienu šķidrumu spiest cauri specifiskai membrānai, kurai tiek cauri tikai ūdens molekula. Viss, kas ir netīrs, paliek membrānas otrā pusē. Būtībā sanāk, kad mēs šo netīro piesārņoto šķidrumu sadalām divās daļās – tīrs ūdens un netīrs. Koncentrāts. Šajā procesā nav iesaistīti bioloģiskie procesi, tīri fizikāli mehāniskie. Iekārt nodrošina infiltrāta attīrīšana ar jaudu 7 kubikmetri stundā. Infiltrāta koncentrāts, kas sadalīts no infiltrāta, tiek novadīts atkrituma krātuvē, bet tīrais ūdens novadīts apkārtējā vidē. Tīrais ūdens tiek novadīts dabā, grāvī. Viņš tek, viņš ir ļoti tīrs, viņš ir, varētu pat teikt, pa daudz tīrs. Viņš ir tuvojās destilēta ūdeņa līmenim, bet par cik mūsu apkārtējā vide šeit ir samērā purvaina, šeit nāk no purviem purva ūdeņi, tajā pašā, teiksim, novadgrāvī, un viņš sajaucās dabiskie ūdeņi ar attīrītiem ūdeņiem, un viss ir kārtībā. Infiltrāts, ko mēs savācam no atkrituma krātuves apakšas. Un šeit pēc attīrīšanas iekārtām tas, ko mēs laižam dabā un grāvī. Nākamajam jautājumam atbilžu varianti nebūs doti. Trīs punktus saņems tā komanda, kuras kapteinis pirmais pacels roku un atbildēs uz manu uzdoto jautājumu. Bet rokas var celt tikai tad, kad jautājums ir izskanējis. Kādās divās daļās poligona daibe attīrīšanas iekārtā sadalās infiltrāts? Netīrais un tīrais ūdens. Vai tīrais un netīrais ūdens? Tas... Koncentrāts. Jā, netīrais koncentrāts.
Tā. Nu, tad precizējiet atbildi līdz galam. Tīrs ūdens un netīrs, jeb koncentrāts, ūdens koncentrāts. Atslēgas vārdi ir pareizie. Labi, lai šoreiz iet jums trīs punkti. Tātad infiltrāts sadalās, infiltrāta koncentrāts un tīrais ūdens. Un tālāk pārbaudīsim jūsu matemātikas zināšanas. Jums uz galdiem ir kalkulatori, rakstām piederumi un lapas. Jūs uzdevums pierakstīt dotos lielumus un atbildēt uz man uzdoto jautājumu. Arī šajā jautājumā trīs punktus saņems tā komanda, kuras kapteinis pirmais pacels roku un pareizi atbildēs uz jautājumu. Automašīnas degvielas patēriņš 7,82 litri uz 100 km. Vilciena patēriņš 250 litri uz 100 km. Autobusa patēriņš 30 litri uz 100 km. Kurš no transporta līdzekļiem var patērēt vismazāk degvielas, kurš būtu ekoloģiskāks, rēķinot par vienu pasažieri uz 100 km, ja tiem ir aizņemtas visas sēdvietas. Automobīlī ir 7 vietas, vilciena sastāvā ir 4 vagoni un vagonā 105 vietas. Autobusā ir 56 vietas. Jums jānosauc transporta līdzekļu veids, kurš tā tad būs ekoloģiskāks. Jā, Viktorija ir vilciens. Kā jūs ieguvāt šo atbildi? Mēs dalījām litrus, ko patērē ar pasažieru skaitu. Jā, nu tā nebūs pareiza atbildi. Jūs kaut kur nokļūdījāties. Dosim iespēju abām pārējām komandām atbildēt šo jautājumu. Tas vietu skaits arī svarīgs. Jā, Krista. Mēs domājam par autobusu. Kā jūs vajadzētu aprēķinu? Mēs... izrēķinājām to, ko mēs veicam, arī atgadīt. Autobusē 56 vietas, viņš pat 30 litri. Mhm. Jā, uz cilvēku 30... Tavu komandas biedri arī droši var stāstīt. Izstāstīt tas īgi. Jā, es nesapratīju. Elīna, izstāstīt. Nu, pastāst vismaz to aptuveni, to, kā jūs to darījāt, to principu. Mēs 30 reizinājām ar 56 un vēl arī 100. Un kaut kā jūs esat tikuši pie tās pareizās atbildes, jo viss ekoloģiskais ir autobuss. Jā, un tālāk pāriesim pie attēlu jautājumiem. Katrai komandai būs jāatbild uz vienu attēlu jautājumu. Ja atbild pareizi, tad trīs punkti. Ja nepareizi, tad pulksteņrādītāja virzienā jautājums pāriet pie pretinieku komandas. Un pirmais jautājums būs pirmajai komandai. Kas veicina zilāļģu ziedēšanu? Var tavs priesties droši. Esat gatavs atbildēt? Piesārņojums. Kanalizācija, atkritumi, kad veļu mazgā, tas šķidrums, kas ieplūst notekās. Jā, tā ir pareiza atbilde. Tas ir viens no iemesliem, kas veicina zilāļģu ziedēšanu, bet nu, ir arī vēl citi iemesli. Āļģu masveida attīstība veicina silts un mierīgs bezvēja laiks. Ūdenim ir jābūt sasilušam vairāk par 16 grādiem pēc Celsija, un tajā jābūt pietiekami daudz barības vielu. No tām vissvarīgākie ir slāpekļa un fosforu savienojumi, kas ūdens tilpnēs nonāk no mēslotām lauksaimniecības zemēm, lietus ūdeņiem, sadzīves notekūdeņiem, ko jūs pieminējāt, neapēstās zivju barības, zivju, eskricācijas produktiem un citiem. Tātad pareizi, trīs punkti. Un otrais jautājums ir otrajai komandai. Kādas sekas vidē izraisa pārapdzīvotība? Nosauciet vismaz vienu variantu.
Ir. Mēs domājam, ka piesārņojums ir lielāks, un tāpēc arī zeme nespēja pieražot tik, cik vajag to resursus. Jā. Jā, jums bija jānosauc tikai viens variants, un tas ir pareizs. Jūs iegūstat 3 punktus, bet par tiem pārējiem veidiem. Tātad pārapdzīvotība veicina atstāja dažādas sekas. Ir nepieciešams arī vairāk resursu cilvēku vajadzību apmierināšanai. Ražošanas procesos ir nepieciešams milzīgs daudzums ūdens. Samazinās auglīgo teritoriju apjoms, jo lauksaimniecībā ir jāražo arvien vairāk. Un, lai palielinātu lauksaimniecības ražošanas apjoms, tiek izmantoti dažādi ķīmiskie pesticīdi, kas nonāk gruntsūdeņos un gaisā. Jo vairāk cilvēku, jo vairāk atkritumu tiek saražots. Šie atkritumi lielākoties nonāk dabā. Cilvēkiem nepieciešams arī vairāk dzīvojamās teritorijas. Tiek izcirsti meži un pielāgota vide cilvēku dzīvesvietu izveidošanai. Dzīvnieki tiek padzīti no viņu dabiskajām dzīvotnēm. Tālūk ar to pārapdzīvotību. Un vēl pēdējais atāli jautājums trešajai komandai. Miniet vismaz 3 gudras iepirkšanās principus. Kristaps, esat gatavs sniegt atbildi? Tātad viens ir audzēt mājas dārziņus, vismaz, lai mazāk jāpērk, pirkt ar mēru, lai nepaliek pāri un tas ēdiens vienkārši nemētājies. Un pirkt ekoloģiskus Latvijas visus, ko Latvija var dabūt, Latvija audzētus. Jā, es domāju, ka noteikti var ieskaitīt jūs atbildi. Un ir vēl tātad, vēl 3 gudras iepirkšanās principi, ne tikai to, ko jūs pieminējāt, bet ir arī citi. Piemēram, ņemt līdzi savu iepirkšanās maisiņu, lai nav jāņem uz vietas. Ņemt līdzi vairāk lietojamo iepakojumu, stikla burkas, kastītes, ja ir iespējams izmantot tās un iegādāties produktus. Izvēlēties produktus, kas nav iepakoti vairākās kārtās. Izvēlēties produktus, kur iepakojumu iespējams nodot otrreizēju pārstrādēju. Iepirkties tirgū, neiepakot produkciju no vietējiem tirgotājiem, ko jūs arī minējāt. Pirkt biežāk un svaigu, nevis daudz, un izmest nelietot. Un arī izvēlēties sveramos produktus. Tie tad bija vēl, ko jūs varējāt vēl pieminēt. Vai jūs paši tā iepērkaties? Ikdienā cenšamies, iepērkamies. Jā. Izvēlēties arī bioloģiskos produktus, ko jūs paši pieminējāt? Jā, bet tā kā mums ir mazā pilsēta, mums iespēja pašiem audzēt, piemēram, dārzos. Jā, tā ir laba iespēja, jā, jaunieši, pēc maza brīža jums būs jātiek galā ar atkritumu šķirošanas uzdevumu. Veiksmīgi esat tikuši arī ar spēles pirmo daļu galā, bet pirms tam neliela reklāmas pauze. Organizē Daiebes ilgtspējas centrs, partneri SIA ZAO un RETV. Projektu finansē Latvijas vides aizsardzības fonds. Esiet sveicināti atpakaļ erudīcijas spēlē Vides erudīts. Spēles pirmajā daļā jauniešiem bija jātiek galā ar 10 jautājumiem. Un par punktiem. Ērgļu komanda ieguva 4 punktus, Vēspiebalgas komanda ieguva arī 4 punktus un Apas komanda ieguva 10 punktus. Pagaidām esat līderi. Bet nu pienāca laiks spēles otrajai daļai. Jaunieši, jūsu priekšā uz galdiem stāv 3 kastes. Elektriskās un elektroniskās ierīces, papīrs, plasmas, metāls un sadzīves atkritumi. Jūsu uzdevums tāpat kā ceturdaļfinālos šos atkritumu paraugus sadalīt pa atkritumu konteineriem. Svarīgi piebilst, ka papīra maisiņu nešķirojiet, tas lai paliek kā ir. Un par katru pareizi sašķiroto atkritumu jūs saņemsiet 1 punktu, bet papildus 3 punktus saņems tā komanda, kuras kapteinis pacels roku, kad viss ir sašķirots, bet jums ir jāsašķiro pilnīgi pareizi, lai iegūtu šos papildus punktus. Jā, vai esat gatavi? Jā. Aiziet!
Papīru, visu lēnā, un tad liekas, tas atdzēvies. Tas bija kas? Šitā? Papīrs. Sadzīve. Tas ir bija. Papīra? Ir papīrs. Šitā ir plastiks, jā. Papīrs ir kā. Pēc atdzīves, nē. Sadzīve. Kas tas ir pie kā? Jā. Sadzīves. Sadzīves. Tas ir pie kā. Jā. Šitā plastiks, es nebūs sadzīves. Vairs nē, es tiesiet, ja esat pacēlis drogas. Sadzīves. Viņš domā, pie plasmases? Tas ir pie sadzīves. Tas man ir pie sadzīves. Vai nav? Ar krīme. Kas ir? Krīme, kas ir plasmases sadzīves. Papīrs. Jā, viņš ir pie sadzīves. Pagaidi, izdomā vēl. Kas ir šitas? Cēlē plasmases? Tev šoreiz es tikai izdomāju. Un šitas? Nē. Tas ir pie sadzīves. Tas ir pie plasmases. Paga, šis ir pie sadzīves, tas ir pie... Šitas... Divas komandas jau okay, sašķirojušas, vēl pagaidīsim. Nu, pie kā laikam? Kas pasmažo šampūnu. Kas? Jūs droši varat nesteigties. Bet tev jau šitas te? Pārdomā. Un kur tad to liksi? Nu, no, no, pareizi ir kārtīgi, ir jāpārdomā. Arī reālajā dzīvē jums taču nebūs neviens nesteidzinās, un jums būs iespēja pārdomāt kārtīgi. Varēsim stāvēt, cik vien ilgi gribas pie tiem atkrituma konteineriem. Vai viņš pie plasmasa? Viņš pie plasmasa. Novērnēs, kas šis te? Šis. Un šis ir tiešām te? Gan jau. Ir, ja? Labi, savāksim maisiņus, ko jūs par laimi nesašķirojāt. Kur tad tie būs jāliek, vai jūs zinat, kur tie būtu jāliek? Otreiz jāizliek, jāņem līdzi, otreiz uz veikalu. Jā, uz veikalu, vai ne? Jā, bet lai uzzinātu, vai jūs esat sašķirojuši pareizi un kā esat sašķirojusi, aicināsim studijā SIA ZAO vīdes izglītības projektu vadītāju Ievu Freimani. Sveika, Ieva! Sveiki, sveiki jaunieši! Prieks jūs satikt šeit. Pusfinālā. Pusfinālā, jā. Esat tik tālu tikuši, tā kā apsveic ar to. Nāc un paskaties. Vispirms bija visašākās bija meitenes no ērgiem. Tā, visašākās un vai visprecīzākās. Tūlīt skatīsimies. Jā, visašākās un visprecīzākās šajā mirklī. Skatīsimies, vai precīzi... Cik tad viņas kopvērtējumā ir? Kopvērtējumā tātad 13.10 par katru atkritumu paraugu un 3 par veiklību un precizitāti. Lāčai, apsveicu. Tālāk bija puiši Emīla komanda. Tā, Emīla. Jums arī bija tur nedaudz apspriede procesa laikā, tas labi. Un viena vienīga kļūdiņa, ko es redzu, tātad... Diska vāciņš pie sadzīves atkritumiem, tātad 9 punkti iegūti. Jā, arī daudz. Tā, un komanda, kas, man liekas, spēles vēsturē vis rūpīgāk šim te procesam piegāja pētot un skatot, kas tik tur nav uz tiem iepakojumiem rakstīts. Nu, tad skatīsimies, kā jums beigās ir izdevies. Otra klase tātad ir pie sadzīves. Attiecīgi no sadzīves ņemam ārā kosmētikas iepakojumu, tātad šampūns, dušželējs ir pie plastmas un jogurta, krējuma, trauciņi, kaut arī jūs noplēsāt vāciņu tā vai tā, tas viss komplektā šeit nonāk pie sadzīves atkritumiem, tātad 3 kļūdas, 7 punkti. Kādi ir secinājumi par šīm trim komandām? Nu, tā tad nokļauši esat pusfinālā, tas nozīmē, ka ar vien veiklāki un ar vien precīzāki jūs esat palikuši. Un tad tāds pavisam mazs niansītis, kas šoreiz bija tāds āķīgāks variants, tā bija tā putu plastas materiāla olu kastīte. Un tad arī aicinājums, tagad jūs iegādājaties šādu te pārtikas produktu, tad skatieties, vai tad plauktos atrodas arī no papīra un ņemat no papīra kastītes, jo tās tātad ir piedzīvojušas otro mūžu, jo tika izgatavotas no vecajām avīzēm no makulatūras.
nevis attiecīgi plasmas vai šādu te puta plasta materiālu. Jā, pastāsti, kur elektriskās un elektroniskās ierīces dzīvē var, reālajā dzīvē, kur var nodot? Tātad šāda te veida ierīces, kas ir darbināmas ar bateriju vai slēdzamas tātad ar vadu pie elektrības, mēs nododam ekolaukumos, attiecīgi mobilās ierīces var arī nodot veikalos speciālās kastēs, droši vien, ka esat pamanījuši, vai reizums arī šīs te mobilās ierīces pieņem atpakaļ tirgotājs, tātad mobilo iekārtu. Tirgošanas vietās jūs droši varat jautāt, vai varat atgriezt viņiem savu veco mobilo telefonu. Jā, vai vēl kāds secinājums tev? Man ir komentārs, vai pat pareizāk sakot jautājums, pirms mēs tātad šķiramies ar šiem jaukajiem jauniešiem. Kāpēc tad vispār ir svarīgi šķirot atkritumus? Tāds pāris tādus, nu, jūsu prāt vērtīgākos punktus nosauciet, kāpēc tad ir mums jāšķiro atkritumi. Sāksim ar Viktoriju. Jūs pirmā komanda sāciet. Manuprāt, atkritumi jāšķiro, jo, lai ir otraizējā dzīve, lai ietaupītu materiālus, izejvielas un lai nerastos atkritumu pārāk liels apjoms pasaulē. Mm-hmm. Emīl, kā jūs domājat? Mēs domājam, lai ietaupītu materiālus, izejvielas un taupītu kokus un vispārējā. Kristap. Šķirot ietaupa resursus, izejvielas un daudzi no produktiem ir otrīgi pārstrādājami. Jā. Arī savdatek vide netiek tik daudz piesārņotas šķirojot. Kopsavilkumā tātad šķirošana mums ir svarīga, jo samazina atkrituma apjomu, ko noglabājam atkrituma poligonos. Atkrituma poligonu izveidēja tātad tiek atbrīvota dabas ainava. Līdz ar to, ja mēs šķirojam, lēnāk piepildās šie te poligoni, tad attiecīgi mēs saglabājam savu skaisto Latvijas dabu. Tad, protams, šis te punkts, ko jūs minat par resursu taupīšanu, jā, tad mēs varam iegūt no sašķirotajām lietām vērtīgu izejmateriālu. Mums nav tātad no dabas jāsmeļ jauni resursi, un bonusā otraizējā pārstrāde tātad samazina arī ūdens un enerģijas patēriņu, kas savukārt tas tā kā vesels tāds aplis, kas atkal turpina samazināt patēriņu, jo gan ūdens attīrīšanai tā tad ir jātērē elektrība, gan arī tā tad paskatoties to, kā tiek saražot elektroenerģija. Tātad mēs kopsumā saudzējam ar šādām šķirošanas darbībām mūsu vidi. Un, protams, bonus mūsu vajadzības apmierina no jauna, tātad tās pašas lietas, kas pirms tam bija iepriekš mums ļoti noderīgas mūsu ikdienā. Jā, paldies jaunieši un paldies Ievai par komentāriem un secinājumiem. Jā, paldies, veiksmi jums. Paldies. Viss, kas mums vēl ir atlicis, ir noskaidrot, kura komanda ir iekļūst finālā, jo jūs veiksmīgi esat tikuši gan ar spēles pirmo daļu, gan ar spēles otro daļu. Jaunieši, kāda secinājuma pēc šīs spēles, pēc pusfināla, Viktorija? Daudz jautājumi bija ļoti grūti un pirmoreiz dzirdētas lietas. Un arī iegāza tas, ka dažos brīžos vajadzēja klausīties citos komandas biedros. Jā. Un dažreiz tas, kad ir divi pret viens, nenozīmē vēl, kad tiem diviem ir taisnība. Mm, tieši tā. Par kuriem jautājumiem jūs bijāt pārliecinātas? Es nezinu, par kuriem nezinu. par tām zaļaļģiem. Par zilaļģiem. Zilaļģiem, jā. Par fotojautājumu. Mēs bijām pārliecinātas. Mm-hmm. Un kurš jautājums, jūsuprāt, jums sagādāja vislielākās grūtības? Daudzi. Jā, visi pieci pirmie bija tādi diezgan grūti. Bet jūs toties veiksmīgi tikāt galā ar atkritumu šķirošanas uzdevumu un nepieļāvāt nevienu kļūdu. Jums nebija vai nevienu kļūdu? Jā. Vai jūs mācījāties mājās to atkritumu šķirošanu kaut ko? Kā jā. Mācījāties no kļūdām. Pusfinālā, ne, bet ceturtaļfinālā bija kāda
kļūdas. Ja? Jā, labi, jā. Kādi jums secinājumi pēc šīs spēles? Bija grūti jautājumi. Nevienmēr pareizas atbildes. Vairāk jāpamācās nākošajam gadam. Jā. Kas jūsuprāt jums sagādāja vislielākās grūtības? Pirmie 5 jautājumi. Ar atbilžu variantiem, jā. Pat tad, ja bija atbilžu varianti. Jā, un par kuriem jautājumiem jūs zinājāt noteikti, ka tā, nu, 100% ir pareizā atbilde? Par zilā ģēnu zinājām. Arī bet, to, bet tas nemžēl, nebija jūsu komandai, jā. Kā vērtējat atkritumu šķirošanu? Viena kļūda. Nedaudz, varbūt, neapdomājām visu. Bet ilgi arī domājāt, ko kur likt, ko kurā kontenerā labāk pielietot, tā kā arī laikam bijāt gatavojušies mājās. Nedaudz, jā. Jā, un visbeidzot, Kristapa komanda, kā jūs vērtējat dalību pusfinālā? Dalība pusfinālā diezgan veiksmīga. Varēja beigas atkrituma šķirošana būt labāka. Sasteidzām, darījām lēnu, bet sasteidzām un neapdomājām visu līdz galam. Jā, pats maržojāt to, kas tur tajā iekšā. Nē, protams, ir jāpārliecinās. Jā. Par kuriem jautājumiem jūs vēl bijāt tā pārliecināti? Attēla jautājumi mēs bijām pārliecināti. Te pirmie 5 jautājumi bija grūti, tos mēs vairāk minējām nekā zinājām. Un kas sagādāja tādas jūsuprāt, jums vislielākās grūtības un sarežģījums? Un tie paši pirmie 5 jautājumi. Tie paši arī bija tādi. Jā. Jā. Paldies jums liels par dalību šajā spēlē. Es ceru, ka jūs nenolaidīsiet rokas un turpināsiet piekopt vidē draudzīgu dzīvesveidu, pat tad, ja jūs netiksiet tālāk finālā. Šķirosiet atkritumus, protams, vai ne? Ja nu kas, tad zvanīsiet mūsu ekspertei un jautāsiet pēc padomu, ja nu tomēr ir kaut kādas neskaidrības, piemēram, par plasmasu vai par citiem materiāliem. Jā. Un katram no jums ir balva. Šis ir īpaši izstrādāta balva tieši mūsu raidījumam. Mugursoma no otrais pārstrādās džinsa. Un tad, nu, paldies ikvienam gribu teikt no manis, no visiem spēles organizatoriem un partneriem. Paldies Lilitai! Aplausi droši! Paldies Viktorijai, komandas kapteinai! Paldies tev! Paldies Madarai! Paldies tev, Madara! Paldies Rimantam! Paldies tev, Rimants! Paldies arī Emīlam, komandas kapteinim. Paldies tev liels. Paldies arī Kristeram. Paldies. Paldies Signei. Paldies tev, Signe. Paldies komandas kapteinim. Kristapam, mums ir Kristers un Kristaps. Paldies tev. Un visbeidzot, paldies arī Elīnai. Paldies tev, Elīne. Jā. Mums ir jānoskaidro, kura komanda iekļūst finālā. Punkti. Ērgļu vidusskolas komanda ieguva 17 punktus. Vecpiebalgas vidusskolas komanda ieguva 13 punktus. Un Dāvju Ozoliņa Apes vidusskola ieguva 17 punktus. Tas nozīmē, ka mums ir 2 vienādi rezultāti. Paldies jums, puiši, jūs arī turējāties braši, bet jums abām komandām būs papildus jautājums. Tātad, un finālā iekļūst tā komanda, kura visprecīzāk atbildēs uz jautājumu. Jums būs jānosauc procenti, un tātad, kura komanda būs tuvāk, tā varēs tikt tālāk. Un jautājums. Natura 2000 teritorijas Eiropas Savienībā aizņem vidēji ap 20%. Cik procentus no teritorijas tās aizņem Latvijā? Jūs varat apdomāties. 20%. Labi. Vai ir kāda komanda, kur ir gatava sniegt atbildi? Jums vēl te nav. Kristapa, varbūt jūs esat gatavs sniegt atbildi? Es neesam vēl. Labi, nu tad apdomājieties vēl. Vēl pāris sekundes vēl. Apturēšanās laiks ir beidzies. Jums ir jāsaka atbilde. Kura gatava pirmā atbildēt?
Viktorija, saki procentus. Mums liekas, ka 5%. 5%. Kāds ir jūsu variants? 6%. 6%? Jā. Jūs zinat vai... Mēs mīnam. Mīnat. Jūs vispār zinat, kas ir Natura 2000 teritorijas? Dzirdēts ir. Dzirdēts ir. Un jūs? Jā, ir dzirdēts. Latvijā Natura 2000 teritorijas tīklam ir pievienojusies no 2004. Gada. Bet procenti ir nedaudz vairāk, kā jūs minējāt. Aptuveni 12%. Tas nozīmē, ka tālāk tiek šī komanda. Jūs bijāt tuvāk. Nedaudz. Jā, tas nozīmē, ka finālā iekļūst Kristapa komanda, bet paldies arī pārējām komandām. Bet jums, skatītāji, mēs tiekamies jau pēc nedēļas fināla spēlē. Uz tikšanos!